Sveiki, mīļie draugi! Decembris priekš manis ir bijis tāds klusāks mēnesis, kā pamanījāt. Klusāks, kā saka, ārā viss ir kluss. Un, jā, dažkārt mums ir dzīvē šie momenti, kad ir jābūt klusumam, lai sakārtotu sevi. Un pat tad, ja tu dari savu sirdslietu un izjūti prieku katru dienu, tas nenozīmē, ka tu esi kā kaut kāds super cilvēks un tev nekad nevajag atpūsties. Kaut gan šajā mēnesī es nevarētu teikt, ka es gāju atpūtā. Tie, kas mani zina no paša sākuma, kas sekoja līdzi, tad zina mani, kad es ņemos ar indēm un mūsu mīļie fermentiņi nevienu slimību neārstē. Šis noteikti nebūs brīnuma līdzeklis, kas izārstē visas slimības vai sadzīvotās kaitas. Un arī manu artrītu viņas tā, hops, fermenti neņem nost. Bet es esmu runājusi, kāpēc vispār pie visām kroniskajām kaitēm fermenti dara. Bet ne par to. Nu, lūk, un tad, jā, šis mēnesis bija tāds apzināts ceļojums. Ceļojums dziļi sevi un jā, varbūt ne tas vienkāršākais posms, kurus diezgan ilgi atliku. Tādēļ viss bija tādā palēlinātā tempā šajā mēnesī. Un jā, šis ļoti daudziem ir svētku laiks. Daudzi noteikti izjūt to kā svētku laiku, kā Ziemassvētku laiks un jaunais gads. Man tas ir savādāk par svētkiem vispār. Kā jau es esmu vairākas reizes jums teikusi, svētki ir katru mīļu dienu. Svētki ir tad, kad mūsu ģimenē neviens neslimo. Mums ir darbiņš, ko mēs ar prieku darām. Mums ir, un pat tad, tagad arī, cik pulkstens 4, visi laikās ir tumšs un drūms, tāpēc es arī domāju, kur lai nofilmē, viss ir tumšs un drūms, un tad es domāju, jā, nofilmēšu skaistā vietā, apvīta ar savām gleznām. Nu, lūk, jā, un daudziem šis svētku laiks ir svētku laiks, bet es viņu vairāk izjūtu vairākus gadus jau kā viens un tas pats vajag, kā arī Jāņi, kā Lieldienas. Cilvēkiem tā ir kā programma ielikt, tagad mēs ēdīsim, tagad mēs dzersim, tagad mēs svinēsim jauno gadu, ko mēs jaunajā gadā pielūdzam, ļoti daudz lieto alkoholu. Ir šīs visas, ko mēs jaunajā gadā, un kā mēs mainīsimies, un kā mēs sāksim sportot. Un nākotne. Pienāk 1. janvārs, un 80% pasaules iedzīvotāju depresija. Un neviens vairākums neuzsāk nevingrot, ēdienkarti maina, neko nemaina. Turpina čīkstēt un gaidīt nākamo gadu, jo nākamais gads droši vien, kad, kā saka, nesīs kaut ko citu. Un šis patiesums, un tas ir mans viedoklis. Es vienmēr runāju no savas pieredzes, sava viedokļa. Un es nesaku, ka visām ģimenēm tā ir, un dažām tie patiešām tīpaši 21. decembris vai 21. jūnijas, kad patiešām tiek godātas patiesās senču tradīcijas, nevis izdomātās. Tad visu cieņu, jā, un tad, kad tas nāk patiesi no sirds, tad tas iegūst citu jēgu. Bet, diemžēl, vairākumā gadījumā es redzu hausu, ir jāpērk dāvanas, ir jāpērk šie plasmasu kalni, iztērēt naudu, apmainīties ar dāvanu kartēm, un nav tā dziļuma. Tāpēc
ir šīs neskaitāmās filmas par to, kā cilvēki, kā aktieri, kā filmās rāda, šis Ziemassvētku patiesais gars, kur tad viņš mīt? Kādēļ mēs to ikdienā neparādām, kur tad viņš patiesībā mīt, vai viņš ir šajā hausā, vai viņš ir šajās dāvanās, vai viņš ir noiešanās bez apzinātības, bez prieka, ir tikai tukšums un dzīšanās, tā ir kā programma, vajag, un pēc tam visiem gan ir depresija pēc šiem svētkiem. Mākslīgs, uzburts, ārējais skaistums, lampiņas, dāvanas. Jā, un pēc tam ir tukšums sirdī, tas viss ir bijis mākslīgs. Tāpēc ne tikai Ziemassvētkos mums ik pa laikam vajag vienkārši nonulēties un vienkārši tādu, es zinu, ka ļoti daudz tam iet īstenībā cauri šim nonulēšanās procesam, kad tiek atmests viss liekais, kā nu kuram un caur ko, caur kādām pieredzēm. Un tad mēs varam saprast, vai mēs no sirds gribam svinēt šos svētkus, vai mēs svinam viņus tikai tāpēc, kad ir brīvdienas un tāpēc, ka tā vajag. Tāpēc, jā, man pa svētkiem ir šāds viedoklis, un mūsu mājās būs klusums. Un Keita tic Ziemassvētku vecīti. Es arī ticu. Es saku, Ziemassvētku vecītis ir Dieva labā roka, jo viņš sagādā prieku it visam. Bet dāvanas jums nebūs. Dāvanas nebūs, eglītes arī nebūs. Un kā jūs teicu, man nav nekas pret svētkiem. Vienkārši ir mazliet jāpabūst klusumā un mierā, lai tu saprastu, kas īsti esi tu un ko vēlies tu, tāpēc, ka ir jāsāk runāt no sirds, pateikties no sirds, svinēt svētkus no sirds. Jā, un paskatīties no tā visa, no skatu punktu, no malas mazliet, jā, kas patiesībā notiek. Jā, un paldies jums, ka piepildījāt un piepildat manas ģimenes dzīvi, jo piepildīta sieviete mājās ir kā saule, no kuras gūst enerģiju un mīlestību visi. Jā, jo sieviete ir tā, kam viņa pieskarās, ir jābūt ar mīlestības pieskārienu. Un tādēļ mīļās sievietes nevajag gaidīt, kad vīrieši jums dos šo laimes sajūtu. Vīrieši ir tādi paši cilvēki kā mēs. Viņiem arī vajag to pašu, ko visiem cilvēkiem, patiesu mīlestību, patiesu, arī attiecībās, patiesumam ir jābūt. Un tad, kad mēs dzīvojam arī attiecībās, programmās, kā būtu jābūt, un klusējam, vai arī tikai strīdoties, kaut kas it kā tiek pateikts, bet arī strīda nav patiesa. Ļoti daudz ir nepatiesības, un dažkārt ir tā labāka skarba patiesība nekā saldi meli, tāds arī ir teiciens, un tas pilnībā atbilst. Jā, tas pats arī ar bērniem. Bērni ir eņģelīši, viņi tik ātri uzsūc visu, ļoti jāsargā bērni šajā posmā, un arī Ziemassvētkos ir jāstāsta bērniem par patiesajām vērtībām. Un ne tikai jāstāsta, ir jārāda piemērs. Protams, ka bērni var, tīpaši, ja vairākus gadus ir bijis tā, viņi var dumpoties, bet ja tu no sirds stāsti, nevis vienkārši, šogad mums nebūs eglis, šogad mums nebūs dāvanas, jā, bet tad, kad tu runā no sirds, arī bērni sadzird, un arī viņi atvarās. Un es saku, mēs visi esam cilvēki, gan tas bērniņš, gan vīrietis, jā, katram, protams, mums ir sava misija un sava loma, jā, kur arī jānes ar godu, un sievietē ir būt jauki, un vīrietim, un bērnam, katram ir savs, bet mēs visi tiecamies pēc mājas sajūtas. Un šo mājas sajūtu pieaugušie mēs katrs veidojam pats. Kā Kaitai saku, man ir dieviņa uzlikts uzdevums, man tevi ir jāsargā. Tu esi mans eņģelītis, jā.
Bet pieaugušiem ir jārūpējās gan par savu mājas sajūtu, un tad ar šo piemēru un enerģiju jau tālāk bērniņiem tiek nodots, jo bērns visu jūt bez vārdiem patiesībā. Viņam vajag tikai to enerģiju just. Vārdi, protams, mums ir dota šī verbālā izteiksme šeit, kas dažkārt šķiet, jo mēs ļoti bieži kaut ko nevaram izskaidrot ar vārdiem. Tāpēc man bieži ir dzejas veidā, kad es varu patiesāk izteikt savas domas. Dzejiskāk, jā. Jā, lai vai kā. Katrs gads ir īpašs un katrs gads ir jauks. Jebkura lieta, kas ar mums notiek, jebkurš notikums, viņš nekad nebūs vērsts uz to, lai mūs kaut kādā veidā ievainotu, lai kaut kādā veidā sodītu. Ja, kā mums pieņems, ka reliģijā ir šis, ja tu būsi slikts, tevi nepieņems paradīze un tā tālāk. Es saku, paradīze un ēli cilvēks veido sev tikai un vienīgi pats un viss. Tā kā, jā, katra lieta un notikums, kas ar mums notiek, ir tikai un vienīgi mums par labu. Tikai ir jābūt pacietīgiem, iecietīgiem, pazemīgiem pret šo dzīvību, pret šo dāvanu. Un jābūt klusumam, lai sadzirdētu šīs atbildes. Jo viņas nenāks uzreiz uzdod jautājumu un tūlīt atnāks un dos tev visu atbildes. Nē, ir šī dabīgā izpratne, kurā bieži prasa laiku, citreiz vairāk, citreiz mazāk. Jā, bet jābūt pateicīgiem par visu. Jā, un arī es esmu ļoti, ļoti pateicīga ikvienam jūs esat manā pateicībā, visi, kas ir bijuši šajā laikā, 3 gadus jau var teikt, 3. laikam iet jau, jā. Cik daudz, jā, ir bijuši šo sarunu un pateicības no jums. Jā, tas viss ir manā sirsniņā un es katram no jums vēlu mājas sajūtu šeit sajust. Jā, un lai kādas vētras nāktu, kā mūs šūpinātu, atceramies, jā, par šo mājas sajūtu. Nu, lūk. Un nobeigumā es droši vien, ka padalīšos ar to, kas ir tas, kas viena no, kas sniedz man to esenci, to piepildījumu būt šeit. Jo šeit ir karuselis, te ir riktīgs karuselis. Šeit uz planētas Zeme var dažkārt šķist, ka vienkārši tāds virpulītis virpina tevi augšā lejā. Bet ir šie notikumi un ir šie mirkļi, kad caur cilvēkiem tu sajūti augstāko. Un man, kā tāds Ziemassvētku jauks stāstiņš, un šīs ir tās patiesās dāvanas, ko mēs varam stāstīt bērniem un sajust paši. Jā, pirms 3 dienām Rimī bija gadījums, es vienkārši iepirkos un gaidīju Gati, un Gati saka, es bišķiņ kavēšos, tu nesteidzies, jā, un es domāju, it kā viss jau ir paņemts, kā vienmēr fermentiem, mango, iepakojumiem. Es domāju, labi, aiziešu pie tējām, laikam piparmētru tēja beigusies, un paņems to maisiņu tēju arī, lai ir uz ātro ko uztaisīt. Un es tā lēni skatos, un blakus veca vecinīte. Vecinītā ir labi teikt, večiņa, kā saka, var redzēt cilvēks gados. Un viņi ir lejā pie tiem plauktiem, kur stāv tējas pa 30 centiem, un tās no tā lētā, pavisam lētā galva. Kaut gan es arī dzeru možums tēju, kur ir piparmētru, mums arī viņa mājās stāv, kad ātri vajag, tad, kā saka, nekāda vaina. Nevajag vienmēr ekstra dārgākās pirkt. Vislabāk mums beramās un pašu lasītās, bet, visi, kā saka, viens nav perfekts. Un man šis impulss, un tā ir tā sirdsbalss, kura man bieži vispār palīdz. Tā ir šī intuīcija, tā ir šī sirdsbalss, kas palīdz. Un man šis impulss ir pieiet
un iedot viņai naudu. Un nauda jau tas nav tas galvenais. Tev vienkārši ir šis impulss palīdzēt un pārvarēt. Jo bieži vien jau no cilvēkiem tu nesagaidīsi, jā, ir bijis tā, ka nevajag tur, jā, un ko tu. Bet šis bija tas moments, kad man vienkārši bija sajūta, ka vajag, un es pieeju. Skatos, kā man bija kapeikas un 10 eiro, un es viņai vienkārši dotu 10 eiro, un viņa skatās man acīs, saka, par ko? Es saku, tāpat vien. Es saku, tad, kad man sirds runā, es tad neko nevaru darīt. Un, jā, viņai 92 gadi. Viņa sāka raudāt, un viņa teica, vai tiešām pasaulē vēl tāpat vien kaut kas notiek. Viņa saka, un es jūtu, tev ir ļoti gaiša sirds. Un šis moments, kad es viņu apķēru, un, protams, rīmī, un skan mūzika, un ir gaišs, un cilvēki, jēzga, haoss, kā jau rīmī. Bet tajā mirklī, kad mūsu dvēseles saskārās, un pazudīt viss, apkārt pazuda viss skaņas, un es jau tā kā vienu mirkli jau gribēju atrauties no šī apskāviena, bet viņa mani turēja cieši un nelaida vaļā. Viņa, krievu valodā kaut ko visu laiku teica, es tikai dzirdēju pateicības vārdus, jā, ka viņa jūtot manu gaišo būtību, un tajā mirklī ir šī patiesā mīlestība, un ne jau tajā naudā tas bija. Tu dod to naudu, bet tu iegūsti kaut ko vairāk. Tu iegūsti šo jēgu šeit būt. Tie ir šie mazie patiesie mirkļi. Jā, un ne jau tajā 10. tur bija tā vērtība. Un atkal viņai bija vajadzīga šī sajūta, ka viņa nav pamesta. Jo ļoti bieži veci cilvēki ir vieni. Viņi ir vieni, viņiem nav ar ko parunāt. Un viņiem liekas, ka jā, dzīve ir diezgan drūma uz tām vecumdienām, un tāpēc, ja mūsos ir šis impulss, tad nekaunējamies, jo prāts vienmēr teiks, nevajag, tā kā kauns un tā kā veikals, un kur tu iesi klāt, nevajag atmetam to visu. Jā, mums bija sirsnīga saruna, jā. Jā, tā kā veci cilvēki vienmēr saka, nevajag strīdēties, un nekad neturiet ļaunu ilgi uz kādu. Dzīve ir pārāk īsa. Tā kā tā mīļie padalījos vienkārši ar to, kas notiek varbūt mazliet dziļākā plānā. Ar fermentiņiem jūs jau to tāpat sajūtat, jo ir ļoti daudz man jūtīgas dvēselītes, kas dzer manas fermentiņus. Un jā, viņas jūt vienmēr prieku, jo tas ir tas pats galvenais, kas tiek pildīts fermentiņos, tas ir prieks, jo katram jāiet cauri saviem dzīves līkločiem, jā, un izpratnēm. Un ja mēs varam viens otram iedot mazu prieciņu, tad kāpēc to nedarīt? Jā, un caur mūsu sirsniņiem iet. Un enzīms ir tas dzēriens, kurā mēs tieši varam ielikt iekšā to dārgāko. Tas ir mūsu laiks, enerģija un mīlestība. Jā, un mīlestība pāri visiem un visam. Tā kā tā.